Šogad Latvijas elektrisko automobīļu tirgu ienācis jauns spēlētājs – Ķīnas Great Wall Motor. Vismaz pirmais uznāciens bijis gana spilgts. Kompānija pēc pilnīgi jaunu pārdoto elektrisko automobīļu skaita pirmajā ceturksnī ierindojusies trešajā vietā, atpaliekot tikai no Volkswagen un Tesla. Kompānija sevi pieteikusi ar tās modeli Ora 03. Mēs sākām oficiāli tirgot no šī gada 10. februāra, un līdz šim brīdim mēs esam pārdevuši 53 automašīnas. Konkrēti šīs mašīnas šarms patērētājiem varētu būt tās cena, kas, ieskaitot valsts atbalstu, veido vienu no pieejamākajiem piedāvājumiem šā brīža elektroautomobīļu tirgu. Un tieši ar salīdzinoši zemām cenām, savā iekšējā tirgu un citos izceļas arī citu Ķīnas kompāniju ražotie auto. No šāda viedokļa, ja Ķīnas uzņēmumiem būs tādas ambīcijas, potenciāls teorētiski ir arī Latvijā, jo pie mums, pērkot auto, tieši cena visbiežāk ir galvenais. Vispār Latvijas auto pircējs pirmais, ko skatās, ir cena. Tāds neinteresē, cik ir kopējā mašīnas vērtība viņas mūža laikā, teiksim, cik ir remonta izdevumi vai kādas citas izmaksas, piemēram, odsta, kasko. Tas galīgi neinteresē. Interesē, cik nopirkt es varu par savu to naudiņu, kas man ir. Bez naudas aspekta klientiem svarīgi tomēr ir arī automašīnu komplektācija un digitāli risinājumi. Uzskata Audi un Volkswagen oficiālā Latvijas dīlera Moller auto vadītāja Izīda Gerkena. Viņa pauž, ka pašlaik patērētāji tomēr dod priekšroku jau zināmām firmām, jo attiecībā uz tām izveidojusies zināma lojalitāte. Taču Gerkena nenoliedz, ka Ķīnas ražotāju lētie piedāvājumi savu stratēģiju elektroautomašīnu tirgu liek pārdomāt arī mūsu kontinentā. Eiropas ražotāji nesnaužu uz veciem lauriem, tiek piedāvāti dažādi inovatīvi produkti un tehnoloģiski risinājumi, tiek pielāgotas klientu vai patērētāju finansiālās iespējas, tāpēc domāju, ka arī Eiropā ražotie auto mainās atbilstoši klientu paradumiem un vēlmēm. Tieši Eiropas kompānija lobijs varētu kļūt par izšķirošu tajā, vai Ķīnas ražotājiem izdosies nostiprināt savas pozīcijas Eiropā, norāda Kārlis Menziņš. Eksperts paskaidro, sargājot savu tirgusdaļu, eiropieši varētu mēģināt likt ķīniešiem ceļā šķēršļus. Tādēļ, ja Ķīnas firmas gribēs šeit darboties nopietni, tām varētu būt uz Eiropu jāpārnes ražošana, līdzīgi kā to jau izdarījusi ASV bāzētā kompānija Tesla. Tā Ķīnas automašīna, kas varbūt Ķīnā maksā tur 10 tūkstoši vai 15 tūkstoši, kamēr viņi atnāk līdz Eiropai, viņi neskapēc sāk maksāt vienā cenā ar Eiropas modeļiem. Un tad, ja Eiropā mēs skatāmies, kādu mašīnu izvēlēties, 30 tūkstoši ir vācietis, 30 tūkstoši ir ķīnietis, nu, tomēr vairums izteikts, vairums izņems izvēlēsies par labu eiropieti. Tāpat Menziņš atzīmē, ka ievērojama nozīme šajā būs arī tam, kā attīstīsies ģeopolitiskās attiecības starp Rietumiem un Ķīnu tuvāko gadu laikā. Krišs Kairs, Jorži Pīcks, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.